ka mums ir nevis logā no x ir b, bet tā x vietā ir kaut kāda funkcija. Ir kaut kāda funkcija. Nu, kas principā nekas jau tik daudz grūtāks nebūs, no logaritmu viedokļa nekas daudz grūtāks nebūs. Tad šeit sanāks, kas, ka nevis x ir a pakāpē b, bet tā logaritma šitās ten izteiksmīte būtu a pakāpē b. Trīs piemēri un pēc tam vairāki uzdevumi. Nu, uzdevums ir atrisināt vienādojumi. Logaritmus pie bāzes 3 no 1 mīnus 2x ir 2. Pirmais. Otrais. Logaritmus pie bāzes 7 no logaritmus pie bāzes 5 no x mīnus 3 ir 0. Un trešais. Logaritmus pie bāzes 3 no 3 pakāpē x mīnus 8 ir 2 mīnus x. Tā, pēc tam sāksim ar 2,14c. LG no 2x mīnus 7 ir 0. F logaritms pie bāzes 0,2 no 7x mīnus 9 ir mīnus 1. 2,15d. Logaritms pie bāzes 3 no x kvadratā plus 4x plus 12 ir vienāds ar 2. Un 2,16a. Logaritms pie bāzes 5 no 6 mīnus 5 pakāpē x ir 1 mīnus x. Tā, pagaidām pietiks. Vēl mums būs, es te uzrakstīšu, jo kas mums vēl būs, 2,16e, 2,17c, 2,17c un d, un 2,18 arī c. To es šodien filmēšanu beigšu, bet mēs ķeramies pie piemēriem. Tad izmantojam tagad šo īpašību. Tātad no šeienas uzreiz, ko mēs iegūstam, ka f no x ir 1 mīnus 2x, ir a, kas šeit ir 3 kvadratā, ja? Kas ir 9. Mēs iegūstam mīnus 2x ir 9, un tas vienīgs iet uz otru pusi kā mīnus 1, tad 8. Un izdalot ar mīnus 2, mēs iegūstam, ka x ir mīnus 4, šeit atbilde. Nākamajā. Nu, šeit tā f no x funkcija. Es ceru, ka saprotam, ka a šeit ir 7, b ir 0, bet f no x ir tā logaritma funkcija, šī iekšējā. Tad logaritms pie bāzes 5 no x mīnus 3 ir 7 nultajā, kas īstenībā ir 1. Tad tas, ko mēs esam iegūši šeit, ir izteiksme, liep vienādojums pareizi savotnēs izteiksme, logaritms pie bāzes 5 no x mīnus 3 ir 1. Kas nomēr, ka šeit atkal var izmantot šo īpašību, tikai a šeit jau ir 5, b ir 1 un f no x ir x mīnus 3. Tātad x mīnus 3 ir 5 pirmajā jau 5 un x ir 8. Tā, trešajā, principā jau arī mums stāv šeit šī ideja, tikai nu, te mazliet vēl modificētāk. A šai gadījumā ir 3, f no x ir tas 3 pakāpē x mīnus 8, bet b šeit ir 2 mīnus x. Tātad, mēs ko darām? Mēs ņemam mūsu funkciju 3 pakāpē x mīnus 8,
tam jābūt vienādam ar A, ja 3 pakāpē šis ten 2 mīnus x. 2 mīnus x. Nu, un šajā brīdī es noteikti saku, nevēlties teicu, ka šī tēma dotas diezgan sasaistīsies ar iepriekšējo, ar eksponentu vienādojumiem un nevienādībām. Tad padomājam, kas mums šeit īstenībā ir. Mēs esam ieguši šeit eksponentu vienādojumu. Mums ir 3 pakāpē x, mums ir 3 pakāpē mīnus x. Ne, to ilgdienku varētu likā reizinātāju priekšā. Un mums ir brīvais loceklis. Nu, šeit var taisīt uzreiz to substitūciju, bet var vienkārši abas puses pareizināt ar to 3 pakāpē x. Un kas mums tagad ir? Šeit mums ir 3 pakāpē, tad x tas viss kvadratā, jeb atcerties, ah, nu jā, principā mums uzreiz jau tas arī dara. Te mums pa vidu ir mīnus 8 reiz šie 3 pakāpē x, un es varbūt šo nesīšu uz otru pusi, tad ar mīnus zīmi. Un kas mums šeit ir? 3 pakāpē mīnus x un 3 pakāpē x noīsnās, mums paliek 3 kvadratā, kas ir 9, tātad uz otru pusi mīnus 9 ir 0. Un eksponentu vienādojums ar substitūciju. 3 pakāpē x ir t, un iegūstam t kvadratā mīnus 8 t mīnus 9 ir 0. Varam mēģināt ar vieta. Reizinājums mīnus 9 summa 8. Tātad 9 un 1 tikai tā kā mums summa ir 8, tad lielākais ir pozitīvs. 9 un mīnus 1. Un atliekam atpakaļ t vietā 9, tātad 3 pakāpē x ir 9, kas īstenībā ir 3 kvadratā. Un tā kā bāzes 3 sakrīt, tad arī pakāpēm x un 2 jāsakrīt, tātad x ir 2. No otras puses 3 pakāpē x ir mīnus 1. Nu, mums uzreiz ir tukša kopa, jo mums nevar eksponentu funkcija būt negatīva. Nu, šeit vienkārši tas, kas jāņem vērā, ir, ka LGA bija decimāla logaritms ar bāzi 10. Tātad 2x mīnus 7 mums ir 10 nulta, jā. Nu, kas īstenībā ir 1. Kas nomēr, ka 2x ir mīnus 7 uz otru pusi, kā 7 plus 1, 8. Un x ir 4. Tā, nākamajā. Princips tas pats. 7x mīnus 9 mums ir 0,2 pakāpē mīnus 1, bet es uzreiz rakstīšu divas desmitdaļas, ja īstenībā viena piekdaļa pakāpē mīnus 1. Kas ir apgriezis skaitlis, kas ir 5. Ne? Tātad 7x ir plus 9 plus 5 14. Un x ir 2 būtu šeit atbilde. Tā. Nākamajā funkcija ir tas kvadrāta izteiksme. X kvadratā plus 4x plus 12 jābūt vienādam ar 3 kvadratā, kas ir 9. Tātad varam uztaisīt kā kvadrāta vienādojumu plus 4x. 9 kā mīnus 9 atstāja tikai trīnieku plusā. Un var arī mēģināt 5 vieta šķiet.
reizinājums 3, bet summa mīnus 4, tas nozīmē, ka abi ir negatīvi, un mīnus 3 un mīnus 1. Reizinājums ir 3, summa ir mīnus 4. Dar. 2,16. Kaut kas līdzīgs pie, ja, kur šeit ir nevis skaitlis, bet kaut kas ar x-u, tad ko mēs iegūstam? Mēs iegūstam 6 mīnus 5 pakāpē x ir 5 pakāpē 1 mīnus x. Nu, šeit atkal ir 5 pakāpē x, 5 pakāpē mīnus x, ja? Tātad abas puses reizinam ar šo 5 pakāpē x un domājam, kas mums sanāk. Mums sanāk 6 reiz 5 pakāpē x, mīnus 5 pakāpē x, tas viss kvadratā. Es uzreiz nesīšu uz to pusi. 5 pakāpē x, 5 mīnus pakāpē x pazudīs un paliek 5 pirmajā uz otru pusi kā mīnus 5. Un 5 pakāpē x var atkal apzīmēt ar t. Un mēģinam, es uzreiz galvā mēģināšu tad arī reizināt ar mīnus 1 uzreiz. Ja? Tātad šeit man paliek ar pluszīmi t kvadrāts. No šeit man tagad paliek mīnus 6t. Un šeit pretējā zīme plus 5 ir 0. Kas pēc vieta teorēmas reizinājums 5 summa 6 dod t1 ir 1 un t2 ir 5. Jo reizinājums ir 5 un summa ir 6, tā kā vajadzētu būt pēc vieta. Un atliekam atpakaļ, 5 pakāpē x ir t jeb 1, ko var uztvert kā 5 pakāpē 0. Un iegūstam, ka x ir 0. Un šeit 5 pakāpē x ir 5, ko var uztvert kā 5 pirmajā, tātad x ir 1. Tātad mums šeit ir divas atbildes. Divas atbildes. Tā. Un es esmu šeit. Kas mums atkal šeit ir? Funkcija ir šī. Tad 4 reiz 3 pakāpē x mīnus 1 mīnus 1 ir 3 pakāpē 2x mīnus 1. 3 reiz 2. Jā. 2x mīnus 1. Nu, šeit mums ir x mīnus 1 un 2x mīnus 1. Atkal te varētu kaut ko substitūtēt, tikai nu šeit mums idejas ir x mīnus 1, šeit ir, ja mēs iznestu divnieku, būtu x mīnus 1 puse. Tas, ko mēs varam izdarīt, pirmkārt pārnesam visu varbūt pa kreisi, 4 reiz 3 pakāpē x mīnus 1, mīnus 3 pakāpē 2x mīnus 1, un mīnus 1 ir 0. Tad mēs šito ten varētu modificēt. Mums vajadzētu, ko mums vajadzētu, lai te būtu divi, lai būtu to kvadrātu varētu taisīt, mums vajadzētu divi iekavās x mīnus 1. Tad mēs varētu x pakāp x mīnus 1, tas viss kvadratā ņem. Bet, nevis bet, bet, nu jā, bet, kas principā būtu 2x mīnus 2 pakāpe, ne? Bet mums ir 2x pakāpē mīnus 1. Tad mēs varētu mākslīgi, mums vajadzētu pierēzināt klāt trīnieku šeit, ne? Jo tad mums būtu, kas mums būtu, es uzrakstīšu 4 reiz 3 pakāpē x mīnus 1 mīnus 3 reiz, es rakstīšu sīki, 3 pakāpē 2x mīnus 2 un galā vēl mīnus 1.
Es ceru, ka šim mēs piekrītam, jo vai ne, jo 3 pirmajā pakāpē, ja mēs saskaitītu 2x minus 2 plus 1, būtu 2x minus 1. Un tagad savukārt pakāpe 2x minus 2 var uztaisīt kā 2 reiz x minus 1 un var uztaisīt kā pakāpe pakāpē. Mēģinām. 4 reiz 3 pakāpē x minus 1 minus 3 reiz 3 pakāpē x minus 1 tagad tas viss kvadratā un minus 1 ir 0. Un tagad jau var apzīmēt ar t. 3 pakāpē x minus 1 mums būs t. Un iegūt kvadrātu vienādojumu. Un es atkal varbūt uzreiz galvā rēzināšu ar mīnus 1, lai mums pie t kvadrāta ir plus. Plus 3t kvadratā, ja vienkārši 3t kvadratā. Šis būs ar tā pretējo zīmi mīnus 4t, un tas arī būs ar pretējo zīmi, plus 1 ir 0. Nu, izskatās kā diskriminantu, jo koeficients ir trīnieks tur, ja? B kvadratā, mīnus 4 kvadratā 16, mīnus 4 reiz 3 reiz 1, kas ir 16 mīnus 12, 4 ir 2 kvadratā. Tad sakni no diskriminanta būs 2, T1 mums ir mīnus B 4 plus 2, dalīts uz 2 reiz 3 ir 6, tas ir 1, T2 savukārt mums ir 4 mīnus 2, dalīts uz 6, kas ir viena, divas sastdaļas, kas ir viena trešdaļa. Tātad, t mums bija 3 pakāpē x mīnus 1. No vienas puses jābūt vienādam ar 1, ko var uztvert kā 3 nultajā. Tātad, pakāpēm jāsakrīt, x mīnus 1 ir 0 un x ir 1. Savukārt, tur mums ir t, tātad mums ir 3 pakāpē x minus 1 ir 1.